Latvijas etnogrāfiskais brīvdabas muzejs. Droši vien labākā vieta, kur noskaidrot, kā tad sildījušies mūsu senči. To tad arī tūlīt iesim apskatīt. Mans gids šodien ir Mārtiņš Kuplais, brīvdabas muzeja galvenais krājuma glabātājs. Viņš norāda, ka apkuras ziņā latvieši bijuši gaužām konservatīvi. Tādēļ pat 19. gadsimta ēkās vēl aizvien atrodami tādi pat pavārdi kā gadsimtiem iepriekš. 18. un 19. gadsimtā šādas guļbaļu ķēciņas lietoja kā vasaras virtuves, bet mēs skaidri zinām, un arheologi to mums apstiprina, ka senākais mājoklis ir bijusi guļbūves celtne ar pavārdu vidū. Apmēram tāds varēja izskatīties senākais mājoklis, neliela guļbaļu telpiņa un vidū pavārds. Tātad atklāta liesma dzīvojamajā telpā, ja? Jā, protams. Un arī katrs pelnos pēc tam ierušināja oglītes, lai nebūtu jāiet pie kaimiņiem pēc uguns. Un kas ir dūmiem? Dūmi cēlās uz augšu. Protams, dzīvojamām telpām šeit bija griesti. Šai vasaras virtuvē griesti nav. Bet tepat viņi gāja ārā, bija kāda lūciņa un pa durvīm izlaida. Droši zināms, ka pirmās krāsnis parādījušās dzelzs laikmatā. Mums, protams, nav saglabājusies neviena senākā krāsnes, un tāpēc mēs kā piemēru esam spiest izmantot pirtskrāsni. Krāsnes rodās, ja mēs pavārdu apkrāmējam ar akmeņiem, tātad akumulējam siltumu, varam šai telpai ilgāk uzturēties, un varēja būt ne tikai krauta no akmeņiem, kā šajā gadījumā, bet arī blietēta no māla. Tālāk jau mūsu ceļi ved uz vēl vienu Kurzemē tipisku ēku – kurināmo māju, kā tā ir saukta. Tātad ar ko šī vieta atšķirās no tās, ko mēs nu pat redzējām? It kā jau ne ar ko. Tā ēdienu gatavošanas paņēmiens ir ārkārtīgi konservatīvs. Vēl 19. gadsimtā daudzās vietās ēdienu gatavoja uz tā paša pavārda. Un dūmi cēlās augšā un tad izgāja pa brodiņiem mājas galos. Istaba ir norobežota, kā redzat, ar pamatīgu sienu, krāsni kurina šeit un dūmi atkal iznāk šeit ārā. Istabā dūmu nav, kaut gan ēka saucās dūmistaba. Austrum Latvijā tikmēr, kā likums, dūmi vēl aizvien piepildīja dzīvojamo istabu, jo turpat arī notika kurināšana. Kurināmais gan Latvijā visiem bija viens – koksne, proti malka vai žagari. Tiesa ar vienu izņēmumu. Parādās dokumentos tāds vārds torba. Un pirmo reizi skaidrs, kas tas ir torba. Kūdra. Tas tradīcija nāk iespējams no Eiropas dedzināt. Ērtākais jaunievedums, protams, bija skurstenis. Un tie varēja būt gan pamatīgi, kā piemēram manteļskursteņi. Viens no tādiem redzams arī šajā 19. gadsimta vidusēkā Kurzemes sētā. Manteļskurstenis ir tāds, kurā var pat ieiet iekšā? Protams. Tāpēc jau arī šis vārds mantels, mētelis, ja? Tā tradīcija un paņēmiens gatavot uz pavārdu ir saglabājusies, bet šie pavārdi ir ieslēgti ugunsdrošā celtnē. Tepat arī krāsnes maizes cepšanai un vienlaicīgi arī istabas apkurināšanai. Krāsnes atrodas istabā, un šeit ir viens no senākajiem variantiem, ka siltumu izstaro tikai šie dobie podiņi. Dobo podiņu krāsnes ienākusi, protams, ir no Rietumē Eiropas. Sākotnēji viņi bija pilīs, muižās, pie kam visā Latvijā, bet zemnieku mājās, cik mēs zinām, tad dobo podiņu krāsnes parādījās tikai Kurzemē. Interesanti, ka tieši apkuras dēļ Latvijā savulaik bijušas tikai vienstāvu ēkas. Pamēģiniet tādu pavārdu uzlikt otrajā stāvā vai vēl jau vairāk šādu milzīgu izmēru krāsni. Vienkārši latviešu apkuras sistēma attīstība notika tik lēnām, ka runāt par iespēju veidot otro stāvu attiecās tikai uz 20. gadsimtu. Savukārt jaunus kurināmā veidus Latvijā iepazīst apmēram 19. gadsimta vidū, kad pie mums parādās akmeņoglis. Akmeņoglis tika izmantots pirmkārt jau dedzināšanai, siltuma iegūšanai. Oglis nāca, grūti pateikt, no kurienes nāca. Savā laikā jau ļoti populāra vieta, no kurienes nāca, bija Anglija. Un tāpat varbūt atceraties Vilu Lācis, tas jau rakstīja, ka kuģi brauc ar Kardifas oglēm
un tās bija tieši labas kvalitatīvas ogles. Plašāko pielietojumu akmeņogles piedzīvoja pagājušā gadsimta vidū, pateicoties to izmantošanai centralizētajā apkurē. Tomēr nu jau tās strauji piedzīvojušas noriet. Ogles satur sēru. Tas nozīmē, ka sadedzinot ogles mums atmosfērā nonāks diezgan daudz sēru savienojumu. Un bez tam darboties ar ogliem, tas nozīmē arī diezgan putekļainu vidi un videi nedraudzīgu vidi. Uz krietni ilgāku palikšanu pieteikušies divi citi fosīlo kurināmo nozares milži. Naftas produktu un dabas gāzes izmantošana turpinās uz vēla paraušanu. Taču paturot prātā faktu, ka šie nav atjaunojami resursi, arvien vairāk uzsvars tiek likts uz dažādiem biomasas veidiem. Tā teikt, atgriežamies pie saknēm, pie koksnes. Attīstoties koku apstrādē, mums rodās ārkārtīgi daudz skaidu, un viens no variantiem ir, kā tikt vaļā, varētu teikt, no šīm skaidām. Tas ir presēt viņus un veidot, koksnes granulas. Granulu uzvaras gājiens sākās ap to pašu laiku, kad Latvija atguva neatkarību. Tās sev pierādījušas kā videi draudzīgs un gan ērts kurināmais. Bez tam tepat Latvijā tiek ražotas gan granulas, gan tiem paredzētie katli. Kādi pavērsieni mūs sagaida nākotnē un vai varēsim kļūt energo neatkarīgi, par to speciālisti vēl aizvien lauž šķēpus. Privāti mājas apkurināsies varbūt vairāk ar šīm te granulām, mazāk varbūt ar to malku apkurināsies, mazāk varbūt tieši šī te gāze. Tomēr skaidrs, ka eksperimenti videi draudzīgi kurināmā attīstībā nebeigsies. Jau šobrīd manāmi gana interesanti jaunievedumi. Šeit ir zāles granulas. Un šeit ir būtībā no sadzīves atkritumiem, šķirotiem atkritumiem ar attiecīgo kvalitāti no vidas prasībām, lai nebūtu nekas, kas vidē ir nedraudzīgs, arī varētu gatavot lūk šādas te granuliņas. Un tā nu mēs sildamies. No koksnes līdz pat atkritumiem. Galvenais, ka dabai draudzīgi.